Par originalitāti vispār runāt. Nu, grāmatā cietus vākus. Nu, runāt par to, ka tu izgudroji cietu vāku nu, sējumu, nu, vai nopietni, nu, nu nē, tas ir smieklīgi. Un pat ar daudz retākiem risinājumiem, kad kaut kas griezts, diagonāli griezts, izcirsts un tā tālāk, ļoti izplatīta lieta. Pasaulē ir diezgan laba un tie veci pērdelī, viņi visu labāku risinājumu jau nožaga no mums. Es pirms, es nezinu, 5-6 gadiem izdomāju tādu lietu, kad bija festivāls, dzējas festivāls Dzenikāsinis. Un es domāju, okay, labs nu, iemesls palīdzēt, jo es fotografēju pasakumus. Un es izdarīju vienu katalogu, kur ir šeit. Šis pasakums notika bilingvāli. Man bija doma par to, kā iespējami izdomāt kaut kādu ļoti ekonomisku, ietaupīgu risinājumu, lai vienā objekta būtu gan plakāts, gan programma, gan viens dzējulis no katra autora, gan kaut kāda vizuāla lieta. Nu, vismaz pirmā. Un doma bija tā tieši, lai parādītu to divu valodas vai divas valodas interesantāk. Bija viena valoda, kura uzreiz redzama, latviešu valoda, dzejnīkāsinis, nu kā nosaukums. Bet kad tu paņem sāra to zietpapīru, tur uzreiz redzams, ka ir otra valoda. Un pēc tam tu vari atvērt. Šeit ir visi dalībnieki. Šeit ir programma. Un ir dzēli no katra. Otra puse bija tāda kompozīcija no mana drauga Erika. Burtiski pirms divām dienām es vienā Facebooka grupā pamanīju, ka viena izdevumā izdotas 60. Man liekas, ka, vai 70. Sākuma vai 60. Beiga. Bija zietpapīrs sarkanais, kurš noslēpa tekstu. Nu tā. Par originalitāti tagad ļoti grūti runāt. Par satura originalitāte nepieciešami runāt vispirms. Un pēc tam par formu. Forma ir ļoti, nu, ļoti, ļoti mainīga lieta, jā. Tu nevar nodrošināt kādu lietu un pēc tam teikt, nu, tu pirmais, kurš izgudro to visu. Nē, nē, nu, no dzīves būs tev atgadinājums, ka tu esi atkartojis kādu atkartotu risinājumu. Ja pat tu nezini par to risinājumu, nu, klātbūtni, ka viņi, nu, bija kaut kādu. Bet, nu jā, viņi visi izdarīja, jā. Mēs vienkārši izgudrojam ritenī, nu, pa jaunam.